Labi, varat apsēsties, droši paldies slavētājiem, ļoti jauki slavēt kopā. Vai es varu aizņemties kādu no šīm un lejām viņu nocelt, vai man jāstāv augšā, kāds mums ir reglaments? Es labprāt iet lejā, jo man spīd tagad acīs un man no saulbildes līdzi. Vispār laba ziņa, tieši slavēšanas brīdī visvētākajā mirklī es tur mazliet gruķījos ar savu headset mikrofonu, kas man viedots un saplīts, nokrit, savienojums nokrit, tāpēc lūksim arī, lai izdodās mums rīt kaut kādā salabot headsetu, lai vismaz rītiem tad var kalpot, neturoties pie mikrofona. Paldies, Miši. Ideāli. Tā kā tu zināt, cik tas garšas. Jā, tātad es esmu Dārvis Bleška, man tā privilēģija šodien būt šeit jūsu vidū un drusku dalīties un kalpot no tā, ko tas kungs man ir atklājis un ko ir darījis, un vairāk jau vienkārši dalīties no tā, ko Dievvārds saka, jo kuram tad interesē, ko es domāju un kāds ir manas pieredzes, ir svarīgi, ko Dievvārds saka, jo tieši tas ir tas, kas arī maina mūsu dzīves un nes augus. Vai jums ir ārti, kas esmu šeit lejā, vai ir daudziem, kam tas ir traucējoši? Jo iespējams, kas pēc mirkli sāks staigāt un kustēties, un tad vēl tik par brīdim varēs ieraudzīt, un atkal nevarēs redzēt. Un tā. Jā, man šobrīd ir 34 gadi. Esmu 4 bērnu tēvs un laulībā jau 8 gadus, tātad ik pa 2 gadiem tas kungs mūs svētīja ar kādu bērniņu. Lūdziet, lai tas pārstāja, lai tas apstājās. Bet katrs bērns tiešām ir nācis kā liela dāvana un svētība no tā kunga. Un jā, kalpošanā arī esmu, jāsaka, jau vairāk kā 10 gadus, pilnlaika kalpošanā. Un mans piedzīvojums ar to kungu sākās 2010. gadā, 3. maijā. Mums draudzē notika jauniešu vakars, kas līdzinās šim man jau pabrīdināja, ka piekdienas ir jauniešu vakar, tādēļ es, kā bijušais jauniešu mācītājs, arī tiku veicināts, lai runātu uz visiem šiem jauniešiem, vai ne? Jo mēs visi esam kā Dieva bērni. Un jā, tā kā daudz arī kalpoju kā jauniešu vadītājs, un tagad arī esmu kā viens no, asistējušais, viens no mācītājiem draudzē arī palīdzot vadīt to darbu, ko Dievs dara mūsu draudzē, kā sveicieni jums no Rīgas, un te reiz arī prieka vēsts. Šajā zālē esmu bijis vienu reizi, un tas bija, mēs te nevarējām saprast, bet es domāju 3-4, bet teica 7 gadus un vairāk atpakaļ, kad mēs kopīgi ar vietējām draudzēm organizējām tādu atmodas dienu. Tas arī bija ļoti jauka pieredze, arī gājām ielās dažādos veidos, sludinot evaņģēliju cilvēkiem, ko satikām. Un tā kā tas tiešām bija brīnišķīgi. Bet ko tik daudz par mani? Parunāsim par jums, vienkārši cenšoties saprast, kas mēs esam sanākuši. Cik daudz jūs varētu, es zinu, ka tas varbūt baptistu vidē nav tik pieņemts, bet pacelt roku, apliecinot, ka jūs esat piedzimuši no augšienes, esat ticējuši uz Kristu un iegūši šo jauno dievbērnības garu un sirdi, ka jūs, kas agrāk mīlējāt grēku un pasauli, tagad esat iegūši Dievu bērnu sirdi un mīlat svētu un taisnību. Ir kādi, kas varētu apliecināt? Ļoti labi. Vai ir kādi, kas varbūt šeit ir mūsu vidū, kas jūs esat piedzimuši no augšienes, esat iegūši šo jauno sirdi, par ko Bībele arī runā, un esat arī iegūši gara pilnību, svētā gara pilnību. Var pacelt rokas, mazāk vai nedrošākas rokas paceļās. Cik daudz ir tādi, kas jūs ticat, ka esat Dieva bērni, piedzimuši no augšienes, bet neesat tik droši, ka jums ir gara pilnība? Ir rokas, kas paceļās, nu tad jums jānāk rīt un barīt, tie džeki droši vien par to daudz runās. Cik daudz šeit ir tādi, kas jūs atnācāt un jūs nesaprotat, kur jūs atrodaties un kas šeit notiek? Varat droši pacelt rokas? Varbūt kāds ir piespiedu kārtā, kāds tai zaudus mamma atveda. Arī droši var atzīties, varbūt kaut ko Dievs ir sagatavojis arī jums. Tad pirms ķeros pie manas runas un noslēgumā arī mēs lūksim un skatīsimies, kā Dievs vadīs. Gribēju jums pateikt tādu iedrošinājumu, jo slavēšanas laikā likās, teikšu godīgi, nedaudz tāda sajūta, ka esam bērnu sajietā. Bet Jēzus ir augšām cēlies, draugi. Un ziniet, tad, kad mēs dziedam slavas dziesmas, mēs jau nedziedam tās par sevi. Ja tās slavas dziesmas būtu par mums, tad būtu mums pamats būt skumjiem un noskumušiem un bērnu sagraustiem, jo mēs esam nožēlojumi grēcinieki, krītam un klūpam katru dienu.
Par to arī Jēkabs savā vēstulē, ja nemaldos 3. nodaļā, saka, ka nevajag daudziem kļūt par mācītājiem, un mēs visi daudzajādi krītam un klūpam. Un pilnīgs ir tas vīrs, kurš var savaldīt savu mērķi. Neesmu droši, ka jau līdz šim savas uzrunas laikā man tas ir izdevies. Bet slavas dziesmas un Dieva godināšana nav par mums, un tieši tādēļ nav būtiski, cik ļoti mēs esam krituši un klupuši, un kā mēs šobrīd jūtamies. Tam nevajadzētu ietekmēt to, kā mēs pienesam godu un slavu tam kungam. Patiesībā, pat slavas dziesmu laikā es ierakstīju savā elektriskajā bībelē vārdu skaļi. Un ziniet ko? Diezgan daudz bībele runā par to, un arī psalmis Dāvids saka, ka skaļi viņš pateiksies tam kungam, skaļi viņa dvēseli dos Dievam godu pat tajos mirkļos, kad ir bijis ļoti skumji. Mēs zinām, arī apustuļi rādīja mums piemēru pat cietumā atrodoties, kad nebija ne slavēšanas vadītāji, ne instrumenti apkārt, bet arī citi ticīgie, kas atbalstītu, droši vien tie bija dusmīgi un nesaprotoši Romas karēvi, kas tos sargāja, tomēr viņi atļāvās slavas dziesmas dziedāt, kā arī Jēzus ar saviem mācekļiem dziedāja pateicības dziesmas un kādas himnas. Un tā kā tā ir arī sena baptistu tradīcija, tad iedrošina jūs būt tiem, kas esat slavas komanda, kas esat slavētāju koris, pat ja neatrodaties uz platformas. Un tas ir ārkārtīgi būtiski. Vēl, lai uz šo iedrošinātu, varbūt, ka kādam tas ir vajadzīgs, gribēju jums izlasīt no Habakuka grāmatas 3. nodaļas. Tīri tā, ja šodien mums vairs nebūs iespējas, tad lai vismaz rītdien jūs zinat, ka tad, kad ir iespēja kopā ar draudzi slavas dziesmas dziedāt, tad nekautrēsimies un nedarīsim to tā tīri, kā zem deguna sev, jo es zinu, ka vismaz pusi no jums, kad Latvijas basketbola vai hokeja izlase būs kādus vārdus, nevarat nosēdēt savos krēslos un savaldīt savus, Dievu dotos instrumentus. Tas ir jūsu muti. Un šeit Habakuka grāmatas 3. nodaļā ir rakstīts 17. pantā. Ja vīdes koks arī neziedēs, un vīna kokam nebūs ogu, tātad būs ļoti čābīga, skumja diena. Un ja nepiepildīsies arī cerības, kādas bija liktas uz eļas kokiem, un arī tīrumu nesniedz nekādu barību, tātad biznesā neiet, attiecībās neiet, viss ir ļoti slikti. Ja sīkloki būtu izzuduši no aploka un kūtīs, nebūtu arī vairs nevienu lieloku. 18. pants, varbūt iesat atvēruši un lasīt kopā ar mani, tur rakstīts, tad es tomēr gribu slavēt, gavilēt savam kungam un likt izpausties priekam par savu glābēju un Dievu. Tādēļ, tad, kad mums ir par ko priecāties, tad no ar prieku gavilēsim. Tad, kad mums ir par ko raudāt, tad mums vienalga ir par ko priecāties. Un tad, kad mēs dziedam un pienesam slavas dziesmas un upurstam kungam, tad mums tas ir jādara ar prieku un sajūtu. Ja viņš ir augšām cēlies, viņš ir uzvarējis, arī tad, kad mēs šķietam neuzvaram. No otras puses, ja jūs šobrīd slīstat grēkā, ja jūs šobrīd esat buntā pret Dievu vārdu, tad neuzdrīkstieties dziedāt slavas dziesmas, bet ejiet kaut kur stūrī, izlīdzinieties, ejiet kaut kur stūrī, raudiet, lūdziet, lai Dievs apžēlo jūs un piedod jūs grēkus un dod jums jaunu dzīvi. Un pēc tam, kad viņš to darīs, tad pievienojieties draudzes slavas korim. Lūk tā. Nu, tas varbūt arī viss šiem vakaram, kā saka, iet pārdomājot. Un varbūt, ka tas kungs jums arī dos vēl kaut ko saprast, jā. Katrs, kam slāps, kad es saņēmu uzaicinājumu šo vakaru, es tūlīt nevarēju pateikt jā vai nē, nav tā, ka es uz visu atsaucos, un nav tā, ka man ārkārtīgi daudz aicina, lai nerastos jums maldīgi priekšstati. Bet es pateicu jā, un tad domājot par to, kas tad ir tā vēsts, es sapratu, ka tieši šo atslēgas vai centrālo raksturvietu es gribu drusku iztirzāt un padomāt par to, un tā man noveda diezgan tālu. Pirmkārt jau jāsaka, es nezinu, vai šie vakari jau iepriekš ir bijuši tieši zem šī nosaukuma, katrs, kam slāps. Un cik daudz jūs šeit esat sanākuši tādi, kuriem slāps? Varat arī atkal drosmīgi pacelt rokas? Jā. Un man jums ir jāsaka tā, iespējams, ka es esmu vienīgais no visiem viesiem, kas šeit būs bijuši vai, varbūt, tas atkal, lai neizpildītu savsprātīgi, droši vien, kad arī citi līdzīgi domā. Bet es šeit esmu kā tāds, kam neslāpst un nesāpst.
Jā. Un jūs varēsiet par to dzirdēt. Es centīšos prezentēt savu bībelisko skatījumu šo, pārbaudiet visu. To, kas labs, paturiet, to, kas nav labs, atmetiet, un pēc tam arī vietējie vecējie jums visu izskaidros. Ja mani nepazīst, katrā ziņā, kur man uzaicina, es cenšos runāt drosmīgi un radikāli tā, lai otro reizi man neaicina. Un tāpēc jūs esat, kā saka, īstajā vietā. Iesāksim tātad Jāņa evaņģēlijas 7. nodaļā, un lūdzu pašķirstiet savas bībeles, ja jums tās līdzi, ja nav, tad lietojiet elektriskās bībeles, ja arī tās nav līdzi, tad vismaz iztēlojieties, aizbriet acis un iztēlojieties, ka jūs šobrīd šķirstat bībeles. Tātad Jāņa evaņģēlijas 7. nodaļa, un mēs pārsvarā būsim Jāņa evaņģēlijā. Kādas citas raksturvietas, kuras jums minēšu, tās neuztraucies, nešķiriet, bet, te būs, kā saka, draudz vecie, kas jūs ātrāk var pāršķirt lapas un aplīcinās. Celieties kājās un sakiet, ja tas nav tā, kā es lasu, ja bībelē tas nav teikts. Un vispār man teica, ka tā kā šeit nāk izsalguši cilvēki, beigās būšot arī kaut kāda ēšana, un tāpēc es varu runāt, cik ilgi es gribu, jo jūs tāpat prom neiesiet, jums ēdienu nesaņemsiet, kaut ko tādu. Es nezinu, vai tā ir vai nav, bet ar ko tad atbildīgi ir vietēji kalpotāji, ja es nezinu, ko viņi teikuši, solījuši. Nezinu, kāpēc jūs atnācāt par daudz. Un tātad, Jēzus, mēs lasām šo notikumu par Jēzu Jāņa evaņģēlijas. 3.7. pāns, lasiet, uzbalsīt kopā ar mani, kur rakstīts. Beidzamajā lielajā svētku dienā Jēzus uzstājās un sauca, tagad kopīgi lasīsim. Ja kam slāpst, tas lai nāk pie manis un dzer. Kas man tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīva ūdens straumes. To viņš sacīja par garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticēja, jo vēl nebija gara, tāpēc, ka Jēzus vēl nebija iegājis skaidrībā. Es atļaušos arī vadīt lūkšanā. Debes Tēvs, mēs pateicamies par Tavu vārdu. Mēs pateicamies, ka viss tas, Jēzu, par ko Tu runāji, ka tas ir piepildīts, ka tas ir pieejams, un ka Tu dod mums šodien arī saņemt svētā gara kalpošanu, kas kā atklāsmes gars mums atklāja rakstus, palīdz mums saprast, kungs atbrīvo mūs no maldīgiem priekšstatiem, no stereotipiem, kungs dod mums patiesu brīvību, kungs, lai mēs varam staigāt kā Tavu bērnu šajā pasaulē, baudīt Tavu sadraudzību, kungs, un baudīt, kā šī dzīvie ūdens avoti piepilda un pārpilda mūsu pašu dzīves un arī verd plūst arī no mūsu dzīvēm uz āru, lai citi būtu svētīti un iedrošināti. Saistībā ar šo raksturvietu mēs daudz ko varam runāt, piemēram, jau par šiem ūdeņiem, par dzīviem ūdeņiem, cik tie ir nozīmīgi. Gan arī viss, kas dabā pastāv, tam ir nepieciešams šis dzīves ūdens. Un nekas, kas ir dzīvs, nevar pastāvēt, nevar augt, nevar nest augļus, ja tam nav iespēja kaut kur smelties no dzīviem avotiem. Bieži tiek arī norādīts, ka ir arī miris ūdens, kā piemēram Nāves jūra, kas ir vieta, kur tikai tek iekšā, kur šajā ūdenī un tam apkārt nekas dzīves īsti nevar augt, jo tas ūdens ir sabojās, tajā nav dzīvības. Un Jēzus saka, ka tajos, kas viņam tic, būs, viņš devu šo apsolījumu, ka būs šis te dzīvais ūdens, kas vērtēs, kas mūs vadīs un kas mūs virzīs un dos mums dzīvību līdz pat tai dienai, kad mēs ieiesim mūžībā. Tad apskatīsim kādus šīs te pantus soli pa solim un padomāsim, ko tad tie mums pasaka. Pirmkārt, jau Jēzus teica, ja kam slāpst, tas lai nāk pie manis un dzer. Un šis vārds slāpst, tas runā par to, ka mēs ciešam slāpes, ka mēs sāpīgi izjūtam vajadzību pēc kaut kā, vai ka mēs aizrautīgi ilgojamies pēc kaut kā. Iespējams, ka arī jūs kādreiz esat cietuši trūkumu, cietuši izsalkumu. Ja? Tajos gados, kad es uzaugu, tas varbūt bija daudz izplatītāk, ka cilvēkiem nebija tik droši, vai rītdien varēs aiziet uz veikalu, nopirkt tās lietas, vai vispār būs naudiņa, un arī šodien ir cilvēki, kas ar tām lietām saskarās. Un tātad šīs slāpes ir, ka mēs pēc kaut kā ilgojamies, ka ir kaut kas mums nav, kas mums ļoti ir vajadzīgs, bez kā mēs mirstam, bez kā mēs nespējam dzīvot, mums tas ir nepieciešams. Kā jau jūs vairāk apliecinājāt, jūs esat sanākuši kā tādi, kuriem slāpst, kur ir izsalkuši, un
Es gribu, lai katrs mēs šodien padomājam, pēc kā tad jums slāps, kas ir tas, pēc kā jūs esat izsalkuši. Vai tā ir atzinība, vai varbūt tā ir pieņemtība, vai varbūt ir kādi panākumi biznesā, dzīvē, attiecībās, varbūt tā ir uzmanība, kāds cilvēks slāp pēc tās, varbūt kārība apmierināšana vai kas tam līdzīgs. Un ja kāda no šīm lietām ir tā, kas ir tāpēc, kā tu slāps, tad man jāsaka, šie Jēzus vārdi neatiec uz tevi. Un viņš nebūs tas, kurš apmierinās šīs tavas vajadzības, šīs slāpes un izsaukumu. Bībele atklāja Jāņa evaņģēlija 6. nodaļā 44. pantā, ka neviens nevar nākt pie tēva, pie Kristus Jēzus, ja tēvs viņu nevēl pie viņa. Tas ir Dieva darbs, ka kāds cilvēks nāk pie atziņas. Ne mēs paši varam kādu izglābt, nedz arī kā cilvēks pats var izglābties. Tas ir Dieva darbs, kad mēs gribam viņam kalpot, tas ir Dieva darbs, kad mēs gribam viņam paklausīt. Un, protams, ka tur līdzdarbojas arī mūsu pašu griba, lai gan Bībele saka, arī tā nāk no Dieva. Piepildījums nāk no Dieva. Šis apmierinājums mūsu garīgiem cilvēkam, tām garīgām vajadzībām, kas visiem cilvēkiem pasaulē ir, lai gan tās atsakās atzīt. Šis apmierinājums nāk no Kristus. Interesanti, ka 38. pantā Jēzus saka, kas man tic, un tas ir vienīgais nosacījums, lai kāds cilvēks varētu piedzīvot un baudīt šos dzīvos ūdens avotus sevī, savā dzīvē, ir ticēt viņam, un kā mēs zinām, tieši ticībā mēs tiekam glābti. Tas, kurš tic, kas uzticās, kas seko viņam, kā rakstos sacīs, no viņa miesas plūdīs šīs dzīvā ūdens straumes, kas netiks apstādināts, kas neatpūsīs, kas nerimsies. Jēzus lietoja šo frāzi, kā rakstos sacīts, un es gribu jums parādīt kādas raksturvietas vecajā derībā, kas runā par šo, uz ko tad Jēzus atsaucās. Un katrā no šīm raksturvietām mēs saskatīsim kādas nianses, kādas īpašības, kuras ir vērts mums ņemt vērā, lai mēs labāk saprastu, par ko tad Jēzus runāja un kā mēs šodien, jaunās derības draugus, to varam izdzīvot. Vispirms gribu iesākt Jesajas grāmatas 12. nodaļā, kur pašā 1. pantā Dievs, pravietis savu šo vīru, saka, tanī dienā tu sacīsi, un draugi, šī diena, par kuru Bībele runā, ir spēkā stājusies jau 2000 gadus atpakaļ, kad svētais gars nāca pār draudzi. Viņi piedzīvoja pestīšanu un gara piepildīšanu vienā mirklī. Un jāatzīst, ka svētais gars un šis Dieva apsolījums nekad nav pārstājis būt piepildīts. Šo 2000 gadu garumā vienmēr ir bijuši cilvēki, kas uzticējušies, kas ticējuši, kas bijuši piepildīti ar šiem dzīvības ūdeņiem. Un šī dzīvība ir plūdusi no tiem cauri un uz priekšu. Tātad Jesajas grāmatas 12. nodaļa, tur ir rakstīts, tanī dienā tu sacīsi. Es tev pateicos, kungs, jo tu gan biji uz mani dusmīgs, bet tavas dusmas norima un tu mani iepriecināji. Tas ir tas, ko viņš ir darījis. Dieva dusmība mums ir pagājusi garām, jo Kristus to kausu izdzēra, viņš saņēma sodu, ko bijām pelnījuši mūsu grēku dēļ, un tagad mums ir miers ar Dievu, viņš ir iepriecinājis mūsu sirds. 2. pants, tiešām Dievs ir mana pestīšana. Es esmu paļāvības pilns un nebīstos, jo Dievs, tas kungs, ir mans stiprums un manas slavas dziesma. Viņš ir manas slavas dziesma. Kā tad mēs to slavas dziesmu dziedam? Tā, ka viņš tā ir, ka viņš ir tās cienīgs. Klausieties, viņš bija priekš manis pestīšana, tagad 13. pāns, Jesajas 12.3. Un jūs smelsities ar prieku ūdeni no pestīšanas avotiem. Tas jau izklausās citādāk, kā ierasts kādreiz domā. Ka mums kaut kur jāiet tālu smelties, kaut kur mums jāsaņem, jāiet uz konferenci, uz pasākumu, lai tiktu piepildīti ar garu. Vismaz šī raksturvieta mums skaidri pasaka, mēs smelsim šos ūdeņus no pestīšanas avotiem. Un, draugi, ja Dievs savā žēlastībā ir jūs darījis par saviem bērniem un esat piedzīvojuši pestīšanu, tad tas avots atrodas mūsos.
Lūk, no kā mums ir jāsmēt. Tāpēc Dāvids kādā vietā, kad viņš bija smagi grēkojis, viņš lūdz Dievam, lai Dievs atjauno viņa pestīšanas prieku. Lūk, tā ir bibliska lūkšana. Lai atjauno pestīšanas prieku, bet atšķirībā no Dāvida, mēs neesam cilvēki, kas mēs tikai raugāmies uz to laiku, kad Kristus būs nācis, mēs jau dzīvojam tagad šajā pilnībā. Lai gan šī pasaule nav Dieva valstība un nekad nebūs Dieva valstība, mēs esam Dieva valstībā un Dieva valstība ir mūsos. Šajā pasaulē mēs esam svešinieki un piedzīvotāji un būs bēgas un ciešanas un daudz grūtības, kurām būs jāiet cauri. Bet lai tas tev nesatrauc un neliek tev domāt, ka Dieva valstība nav pilnīga, ka Dieva valstība nav vienots veselums, jo, kā Bībele saka, Dieva valstība ir taisnība, miers un prieks svētajā garā. Un lūk, tas ir tas, ko mēs smeļam. Lūk, tas ir tas, ko mēs smeļam, un tas ir tas, ko Dievs grib mums dot. Problēma var rasties tad, kad mēs sākam meklēt piepildījumu lietās, kas ir ārpus mūsu pestīšanas, kas ir ārpus mūsu Dieva, kas ir ārpus šīs garīgās patiesības, ko Dievs ir paveicis mūsos. Jo tad mēs kļūstam miesīgi cilvēki, un tad neapmierinājums, salīdzināšana sāk pārņemt mūsu. Un tad, jā, jo vairāk mēs kaut ko dabūjam, jo vairāk gribas. Lūk, tas ir tas, kas raksturo pasauli, kad nekad nav pietiekami. Tu vari saņemt, tu vari baudīt, tu vari piedzīvot, bet tev vienmēr vajadzēs vēl. Un pēc mirkļa mēs skatīsimies, ko Jēzus par to saka. Vēl kāda raksturieta, turpat Jesajas grāmatas 44. nodaļā ir 3. pants, kur Dievs saka, jo kā es izleju ūdeni uz iztrīkušu zemi un straumus, uz sausu zemi, tā es izliešu savu garu uz tavu dzimumu. Mēs saprotam, tas ir Kristu dzimums, tie, kas ticībā seko Abrahama ticībai, Kristu, un savu svētību uz taviem pēcnācējiem, kad tie zaļos kā zāle, kā vītoli pie ūdens upē. Halleluja! Kad Dievs izlej no savu garu, tad mēs esam, kā pirmajā psalmā rakstīts, koks, kas stādīts stūp pie ūdens avota, pie upes. Un mēs plauksim, un mēs zelsim. Draugi, atkal, nevienmēr pasaule arī tā domās, bet garīgi mēs pieaugsim. Dzīvība būs mūsos, prieks būs mūsos, pateicība būs mūsos. Kā var Pāvils, atrodoties cietumā, likt un pavēlēt draudzē, priecājieties iekš tā kunga, vienmēr es jums vēlreiz teikšu priecājieties. Viņš atrodas cietumā. Pēc cilvēka standartiem, pēc pasaules standartiem viņš ir nožēlojamākais neveiksminieks. Bet viņš ir prieka un pateicības pilns, jo viņa vārds ir ierakstīts dzīvības grāmatā, un Dievs viņu ir atradis cienību, lai viņš varētu ciest Kristus dēļ. Visi, kas grib svētīgi dzīvot, tiks vajāti. Vienam ticīgam cilvēkam saskarties ar nicinājumu, saskarties ar ciešanām, ar vajāšanām, Kristu dēļ, tas ir mūsu gods. Indra Šonakam bija tāda dziesma kaunā. Ar Kristu būt kaunā. Cik reizi ir sagājusi kristietība, rietumu kristietība, kad kauns ir vienīgais, ko mēs nevēlamies piedzīvot. Viens ir, kad mēs tiekam zākāti un aprunāti un pazemoti mūsu stulbuma dēļ, mūsu miesīguma dēļ, mūsu aizvainojamības dēļ, mūsu manieru trūkuma dēļ, bet pavisam cits ir, ka mēs varam ciest Kristu dēļ. Un lai Dievs mums dod šodien tādas sirdis, ka mēs spētu mīlēt taisnību, vienības netaisnību un stāvēt par patiesību, pat ja tas mums kaut ko maksā. Tas var maksāt daudz. Pagājušā nedēļā mēs dzirdējām, ka Ganā 70 kristieši ir vairākas dienas sapulcēti, kad aizvest uz kādu baznīcu, kur tiem visiem tika nocirstas galvas. Šie ir tie, kur pasaule nebija cienīgi. Mēs domājam, labi, ka tie neesam mēs. Mēs gribam sevi pasargāt, mēs gribam iegūt savas dzīvības.
Un es nesaku, ka mums būtu jāgaida, vai jātiecās, vai jāvēlas piedzīvot šīs lietas. Bet ja nu tāda laika pienāk, cik stipriem mums tad ir jābūt, nevaldos atklāsmes grāmatā rakstīts, ne Pēterās tā rakstīts, cik stipriem mums ir jābūt svētcīvē un dievībā. Interesants piemērs, ko mācoties par bērnu audzināšanu, es dzirdēju, un tas man ir licis diezgan daudz domāt, un šajā kontekstā arī iedomājos ar jums līdzdalību, kur kāds tēvs dalījās par savu dēlu piedzīvoto. Tātad šim tēvam ir dēls un meitas, vai vismaz viena meita, un tas dēls, atrodoties skolas vidē, bija saskāries vai padzirdējis, vai piedzīvojis, vai redzējis, ka viņa māsa tiek apcelta. Un tas dēls, protams, to tā neatstāja. Viņš gāja, ja tie bija kaut puiši, vai ko viņš iesaistījās konfliktā, iespējams vardarbīgā, lai aizstāvētu savu māsu. Un pēc tam sanāca, ka tā skolas vadība zvanīja tēvam, tēvs saka, ja viņš to darīja, ja viņš tur kāvās ar tiem puišiem, kā jārīkojas, kāpēc jūs mani zvanīt? Kā jārīkojas? Dariet tā, kā protokols vai skolas dokumenti to nosaka. Un tā arī tas notika, un vēlāk tas dēls nonāk mājās, un viņš tā kā mazliet sabēdājies, viņš atnāk pie savu tēvu un saka, tēti, mana māsa tika apsmieta, pazemot skolā, un es to darīju, lai viņu pasargātu. Kāpēc tu neiestājies par mani? Kāpēc tu mani nenāc uz skolu, nemēģināji to atrisināt, lai pasargātu mani no tām sakām? Un tad tas tēvs atbildēja, es tā aptuveni atceros, tas tēvs atbildēja tā, savam dēls, ja tu nebūtu iestājies par savu māsu, tu būtu ļoti apkaunojis mani. Es būtu ļoti apkaunots, ka tu to neizdarīji. Bet tev ir jāzina, ka šajā pasaulē būs reizes un laiki, kad tu rīkosies pareizi, un tev būs par to jāmaksā cena. Draugi, Bībele saka, ja mēs netaisni rīkojoties ciešam, tad mēs neesam nekādi īpašie varoņi, bet tad, kad mēs rīkojamies taisni, pareizi savās darbvietās, savās skolās, savās ģimenēs, un tad mēs saskaramies ar icinājumu, tad mēs saskaramies ar atraidību, tad mums alga ir liela debesīs. Tad mēs esam Dieva bērni. Tā vietā, lai mēs cīnītos par savām tiesībām, un es saprotu, ka es nerunāju kā tāds, kas nesaskarās ar šiem jautājumiem. Tas ir jāmeklē, kā tās risināt un kā to dzīvot. Tad Bībele saka, kāpēc jūs nepaciešat netaisnību, kur mūsdienu kristietis iet un tiesāties, iet cīnīties, lai panāktu, ka viņš saņem taisnību. Tas tā par to, kas mēs esam Dieva bērni. Jā, un tātad šajā 7. nodaļā viņš saka, ka tie zaļos kā zāli vīto pie ūdens upēm. Vajadzētu būt tā, ka mēs ejam no ticības uz ticību. Nav būtiski, cik ilgi tu esi pie Dieva, cik ilgi tu jau tici. Ja tu esi pārstājis zaļot, ja tu esi pārstājis nest augļus, tu esi īstamā vietā. Arī veci koki, kas stādīti pie upes, kam ir pieeja dzīvajam ūdenim, tie nes augļus, un jāsaka, vismaz pēc personīgās pieredzes, kam ir rada siguldāņiem, ir visādi koki, tur sakotāti visādi zaļi. Kādreiz tie vecākie koki ir tie gardākie koki. Nevajadzētu būt tā, ka cilvēki un kristieši īpaši vecumā kļūst viegli aizskaram, aizvainojumi, apvainojas par visu to. Kur ir Dieva raksturs mūsos? Jaunieši, es uzrunāju jūs, jo šeit jau tādi, kā saka, pieredzējuši cilvēki nav, tad jauniešu vakars. Iesaist 55. nodaļā vēl vienu rakstvieta, tad virzīsim uz priekšu. Iesaist 55, tur 1. pantā rakstīts, un tagad paklausieties vienkārši, ja jūs lasījuši atklāsmes grāmatu, jūs lasījuši Jēzus vārdus, tad jūs pamanīsiet, liela ir tā līdzība, patiesībā Jēzus lieto šos vārdus, ko Dievs teica Jesajas grāmatas laikā, uzrunājot cilvēkus.
Un tieši tādēļ daudz tur saka, ka viņš nav Kristus, vai viņš nav pravietis, jo viņš runāja šos vārdus kā tāds, kurš to saka pirmo reizi kā pats Dievs. Tātad Jesaja 55, 1. pants. Visi izslāpušie nāciet pie ūdens, un kam nav naudas, nāciet, pērciet un ēdiet. Nāciet, pērciet maizi bez maksas par velti. Tātad mums vajag maizi no Dieva. Mēs par to nekas nav jāmaksā, mums tikko tā tas ir jāmaksā. Mums ir jādod tas, kas mums ir, kas mēs paši esam, mēs nododam sevi par upuru, mēs iegūstam to, kas ir no Dieva. Par vēl arī vīnu, pienu. Kādēļ jūs maksājat naudu par to, kas nav maizi? Kādēļ jūs atdodat savu darbu par to, kas nedara uzturam? Kāpēc mēs izcērējam savas dzīves, savas stundas, savas dienas, lai iegūtu lietas, kurām nav mūžīgas nozīmes? Klausēties uz mani, tad jums būs daudz labu, ko ēst, un jūsu dvēsele atspēdzināsies ar tauku barību. Atspēdzināsies ar tauku barību, un tur vēlāk viņš vēl turpina runāt, un šī lietā man patīk, tā atspēdzina dvēseli. Mūsu gars, mūsu garā mājo Dieva gars, un tas ir savienots ar Dievu. Un tad, kad mēs esam garīgi cilvēki, kad mēs klausamies Dieva vārdos, kad mēs paglabājam Dieva vārdus mūsu sirdīs, lūk, tas ir tas veids un ceļš, kā mūsu dvēsele atspiegs no paguruma, no bezspēka, no bezcerības. Ja? Cilvēks saka, man vajag aizbraukt uz Ēģiptu uz nedēļu. Ir cilvēki, kas aizbrauc uz Ēģiptu uz nedēļu, atbrauc atpakaļ vēl nogurušāk. Ir tā. Es jautāju, jūs esat puses bijuši, jums visiem tāds piesdūms. Ir cilvēki, kas saka, man vajag aiziet uz operu. Mūsu sabiedrībā kultūra, vismaz Rīgās, ko esmu redzējis, tā ir reliģija. Ir pensionāri, kas atdod gandrīz visu savu pensiju, lai mēneša sākumā sapirkt izrādus, kuriem ies tajā mēnesī. Jo tā ir tā dzīve, tas ir vismaz kaut kas, kur tu gūsti tādu iepriecinājumu, atspēcinājumu. Kur mēs, kā Dieva bērni, iegūstam atspēcinājumu? Mums ir dzīvais ūdens, no kur mēs dzeram, no kur mēs smeļamies. Tas ir Dieva vārds, tas ir Dieva gars mūsos, kas turpina mūs uzjundīt un virzīt uz priekšu. Atgriežamies pie Jāņa 7. nodaļas. Tur 39. pantā Jēzus turpina, ka to par šo dzīvo ūdens avotu, par šo straumu, viņš sacīja par garu, ko vēlāk daroja tie, kas viņam ticēja. Jo vēl nebija gara, tāpēc, ka Jēzus vēl nebija iegājis skaidrībā. Un ko mēs no tā saprotam? Viņš runāja par svēto garu, vasarsvētku dienā svētais gars nāk par 120 mācekļiem, un pēc tam katrs, kurš ticēja, katrs, kurš piedzima Dieva ģimenē, vai tika adoptēts Dieva ģimenē, būtu korekti teikt. Viņi tika piepildīti par svēto garu. Nav iespējams tev būt Dieva bērnam, ja tev nav Dieva gars. Jo visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Jebšu visi, kas ir Dieva bērni, tos vada Dieva gars. Pāvils, ja nemaldos korintiešiem teica, kam nav Dieva gars, tas nepieder Kristum. Tātad vai nu tu pieder Kristum, un tev ir gara pilnība, vai tu nepieder viņu. Un tad viss tas, par ko mēs šodien runājam, ir kaut kas svešs un nepieņems tev. Ko es cenšos pateikt? Šie vārdi, ko Jēzus teica, viņš aicināja pie sevis cilvēkus, kas ir šīs pasaules salauks, cilvēki, kuri meklē taisnību, cilvēki, kuri meklē Dievu, kas dzīvo pēc Dieva šajā pasaulē. Un viņš kļuva par šo apmierinājumu. Es jums līdzās parādīšu vēl kāds raksturīts. Jāņa evaņģēlija 4. nodaļā. Tur, mēs zinām, ir tas slavenais stāsts par sievieti no Samarijas, pie aptas, Jēzus apstājās, mācekļi aiziet, kārtot tās lietas. Un Jēzus šai sievietei prasīja, dod man dzert no akas, ko Jēkabs bija izdarīts. Un kas notiek? Tad tā sieviete saka, bet kā tu jūtas būdams man prasīja dzert? Ja? Un viņš saka, ja tu zinātu šo Dievu dāvanu, kas ir tavā priekšā, tu man būtu prasīt, un es tev dotu dzīvo ūdeni. Un tad viņi saka, bet kā tu varētu man dot to ūdeni, jo tev taču pat nav smeļamais trauks. Un tagad Jāņa evaņģēlija 4. nodaļa 13. pants, skatīties, kas rakstīts, ko Jēzus saka. Ikvienam, kas dzer no šī ūdens, atkal slāpes. Viņš norādīja uz aktu, viņš norādīja šo materiālo fizisko lietu.
Jā, mēs jau tikko runājām, tu vari aizbraukt ceļojumā, tu vari iestāvēs, tu vari aiziet uz restorānu un paēst vislabāko, visgārdāko maltīti. Zini ko? Aizbrauks mājās, tev atkal gribēs iksēt. Un visbiežāk, es esmu dažreiz bijis tiešām lepnos restorānos, tu aiziet tur un tu izjērā, un tev uzreiz gribās ēst, jo tās porcijas rākā, tas man izbrīšķīgi, tu to zini, tas nav tā kā, ka tu aizbrauc pie omīts vai pie vecmāmīts un kārtīgi paēd, ja? Tas ir tā, tu tur napinies vienkārši samaksā, lai izskatītos, ka tu esi zolīts cilvēks. Tu vari nopirkt automašīnu, tāpēc viņu būs jālabo, tev būs jāpērk jaunu, viss šīs lietas ir pājos. Tas ir tas, ko Jēzus saka. Ja tu dzers no šīs, ja šis būs tas, kur tu meklēsi apmierinājumu, tev atkal vajadzēs. 4. pants. Bet kas dzers no tā ūdens, ko es tam došu, uzmanīgi izlasīsim, ko Jēzus solīja, pirms vēl pestīšana bija atnākusi, pirms vēl svētais gars bija atnācis. Ko viņš solīja? Bet kas dzers no tā ūdens, ko es tam došu, tam nemūžam vairs neslāps. Bet ūdens, ko es tam došu, kļūs viņā par ūdens avotu, kas vēd mūžīgai dzīvībai. Un nekautrējieties, ja jūs pacēlāt rokiem slāpes, un esat izsalkuši. Bet šis ir tas, ko es domāju. Vai šie Jēzus vārdi ir piepildījušies manā dzīvē? Vai es jau tikai gaidu, ka tie piepildīsies? Viņš apsolīja, ka ja mēs ticēsim viņam, un mēs dzersim no šā ūdens, tad man nemūžam vairs nesāks. Man nemūžam vairs neslāps. Un es personīgi liecos ticēt, ka es esmu dzērs no šī ūdens, un ka tas, ko Jēzus ir apsolījis, ka tas ir piepildījies manā dzīvē. Man ir jāmācās, kā dzīvot šo jauno dzīvi šajā jaunajā realitātē. Un tas nozīmē, ka cilvēks, kurš ir baudījis pestīšanu, kurš ir piepildījis ar svēto garu, viņam pašam neslāps, bet viņš arī nav izsalkam pārņemts, viņš kļūst par avotu. Viņš kļūst par avotu. Arī citi var baudīt no tās gara pilnības, kas ir mūsos. Tāpēc Bībele jaunajā derībā vairāk runā par pieticību, par pateicību, ne par to, ka mums kaut ko briesmīgi vajag. Tādēļ, ka viņš visu ir izdarījis, viņš mums visu ir dāvājis. Viņš visu ir piepildījis. Tāpēc mēs varam būt laimīgi un piepildīti, jo mūsu šis apmierinājums un piepildījums nav atkarīgs no šīs pasaules lietām, bet Dievs to jau ir izdarījis. Nu, mazliet domājot par to, ko tad nozīmē, kā izskatās, ka kāds ir pilns, un vai tas ir kaut kas pārgarīgs, vai tas ir kaut kādas emocijas. Ja mēs kādreiz redzam kādos pasākumos, kur cilvēks nevar nostāvēt kājās, un tad tiek gadīt tā sajūta. Ja tu tiešām esi gara pilns, ja, un tad tu esi piedzēries, ja, un tad ir kāda kalpota aizvīties gados, kurus pat sauc par svētā gara pārmeņiem, ja, kas man liekas vispār ir ķecerīgi savā ziņā kaut ko tādu teikt, ja, vai tādu par sevi skatīties. Tikai Dievs ir tas, kurš pats Kristus mums piepildīja svēto garu, neviens cilvēks to nevar darīt. Nu, pastīsimies. Apostļu darbu 5. nodaļā 3. pantā. Mēs zinām, tur ir sadarbības par Ananiju un Safīru. Bet skatieties, ko Pēters saka. Ananija, kāpēc Sātans piepildīs tavu sirdi? Un kā tas izpaudās? Ka tu meloji svētajam garam. Sātans piepildīs tavu sirdi, jo tu rīkojies miesīgi, tu rīkojies, lai pasargātu sevi, tu rīkojies matkārīgi, tu rīkojies sautīgi. Un tas liecināja par to, ka Sātans ir piepildījis tavu sirdi. Vēl mēs varētu lietot šo piemēru, kur Jēzus saka Pēterim, Sātani atkāpies, kad Pēters saka, no, tas ar tevi nenotiek. Jūs varat padomāt mājās. Vai tajā brīdī Jēzus mācekli, mēs zinām, ka par Jūdu ir teikts tajā nodošanas mirklī, kad Sātans iegāja viņām, bet vai Pēteri tajā brīdī bija vēlns iegājis? Nē, viņš kļūst par šīs miesīgās, sātaniskās idejas rupolu, un Jēzus to apsauc. Ok, tas ir par pilnību. Nu, vēl Romiešiem 1.29 ir rakstīts, ka tie šie cilvēki, kurus Dievs ir nodevis viņu grēkam, jo viņi mīlējuši pasauli vairāk. Tur rakstīts, tie ir piepildījuši savu dzīvi ar visādiem netikumiem, netaisnību, samaitātību, iekāru, ļaunumu, skaldību un tā tālāk. Viņi ir piepildījuši savu dzīvi. Tādēļ, ka viņi paši ir piepildījuši ar kaut ko. Tad mēs arī zinām, ka Bībelē rakstīts, nenododiet vairs savus locekļus netaisnībai, kā jūs to agrāk darījāt, bet tagad izmainiet kaut ko savā rīcībā, jo jūsu sirdī notikuši pārmaiņas.
Ja tu par to negribi darīt, droši vien, ka tavs sirds nav izmainīta. Un neviens mēs nedzīvojam ideāli šo kristiešu dzīvi, un tomēr, te mēs redzam tos ieskatus mazliet, kā tas izskatās. Vēl, vienkārši, lai mēs mazliet papīrītu to savu saprašanu, ko nozīmē būt piepildītam ar garu, kā tas izskatās, ko tas īsti nozīmē. Dažs piemērs. Pirmkārt jau Lūkas evaņģēlija 4. nodaļā, par 1. pantā mēs lasām, ka Jēzus svētā gara pilns, viņš tika aizvedīts uz tūkstnesi, un tur viņš tika vēlna kārdināts, viņš stāvēja pretī vēlnam. Ko nozīmē būt gara pilnam? Ka tev ir spēks, Dieva garas spēks, stāvēt uz Dieva vārdu, pretoties vēlnam, pretoties kārdinājumam. Lūk, kas ir gara pilnība. Apostļu darbu 4. nodaļā mēs lasām, ka Pēters, kurš iepriekš bija izbijies, viņš gribēja pasargāt savu dzīvību, tagad svētā gara pilns ir rakstīts. Viņš tiem sacīja, tautas vadoņu un vecājiem, jūs varat lasīt to rakstījumu, skaties, cik radikāli, cik drosmīgi, viņš sludina. Turpat vēlāk mēs lasām 31. pantā, kad viņi beidza Dievu lūgt, tad vieta, kur tie bija sapulcējušies nodarbēji, un tie visi kļuva gara pilni un droši sirdi runāja Dieva vārdus. Kā tu vari zināt? Un kā citi var zināt, ka tu esi svētā gara pilns, ka tu drosmīgi runā Dieva vārdu, ka tu nekaudies, ka tu nebaidies, ka tu sludini Dieva vārdu vai ielās, vai darba vietās, vai savā ģimenē, ar savu sievu, ar saviem bērniem, ka Dieva vārds ir tavā sirdī un Dieva gars tev dara spējīgi runāt un sludināt Dieva vārdu. Mums visiem. Mēs visi neesam mācītāji, visi neesam sludinātāji. Bet Jēzus teica, ejiet un dariet par mācītiem visas tautas un tās māciet. Tātad mums visiem ir pienākums un atbildīgi mācīt Dieva vārdu. Vēl apostļu darbu 7. nodaļā, 55. pantā mēs redzam, ka Stefans svētā gara pilns, mēs iepriekš redzam, ka viņš dara zīmes un brīnums, Dievs darbojas varenīgi kalpošanā, bet šeit viņš svētā gara pilns skatās uz debesīm un viņš redz Dievu godīgi. Brīdī, kad viņš tiek nomērtāts akmeņiem, tātad svētais gars mūs dara stiprus un spējīgus saskarties ar ciešanām, saskarties ar vajāšanām, saskarties ar nicinājumu un atbildēt dievišķā veidā, atbildēt ar pacietību, ar lēnprātību, ar laipnību. Lūk, Dievs piedod viņiem to, jo viņi nezina, ko viņi dara. Kristus mums to parādīja, un pēc tam apostļos mēs redzējām to pašu. Lūk, ko nozīmē būt piepildītam ar svēto garu. Apostļu darbu 11. nodaļā mēs redzam 24. pantā, kur rakstīts par Barnabu, ka viņš bija krietnes vīrs, pilns svētā gara un ticības, un liels ļaužu pulks tika mantos tam kungam. Ko nozīmē? Ka tu esi gara pilns, ka tavai kalpošanai, cik liela vai cik neliela tā būtu, ka tu redzi, ka tā ir augļi. Ka tu redzi, ka tā maina, ka tā ietekmē cilvēku dzīves. Apostļu darbu 13. nodaļā, 9. pantā mēs redzam, un 52. pantā mēs redzam, ka Pāvils svētā gara pilns, viņš konfrontē viltus praviešu, viņš konfrontē šo zilnieku Barņēsus. Viņam ir gudrība, saprašana un drosme svētajā garā konfrontēt malus, konfrontēt melus un stāvēt par patiesību. Jādomā, cik man vēl laiks? Līdz rītdienai. Līdz rītdienai. Tad apstīsim vēl kādu raksturvietu. Māte evaņģēlija 5. nodaļā. Mēs zinām, ka tā raksturvieta, kur sākas kalnu svētkumi, tas ir visgarākā svētkumi, ko Jēzus, mēs varam izlasīt Bībelē, ka viņš to māca. Un nedomāsim, ka tā ir vienīgā vai garākā, iespējams, ka bija citas reizes, kad viņš runāja ar tikpat garu, vienkārši tas nav aprakstīts. Piemēram, Marka evaņģēlija pašā sākumā rakstīts, ka Jēzus uzsāka savu kalpošanu, viņš teica, debes valstība laiks ir piepildīts, debes valstība tūlīt klāt pienākums, atgriezieties no grēkiem, ticiet uz evaņģēliju. Tā ir vēstures, šodien ir jāstāvīt. Bet tas jau nebija droši vien viss, ko viņš teica. Ziniet, mācekļi aiziet, kur 2 dienas iepriekš sapulcina cilvēks, kur tūkstošiem sanāk. Viņš pasaka, laiks ir piepildīts. Debes valstība tūlīt klāt pienākums, atgriezieties no grēkiem, ticiet uz evaņģēliju, aiziet tālāk. Mēs saprotam, ka tas vienkārši bija tas kodols no tās vēstis, ko viņš mācīja. Bet šeit kalnu svētdienā es prediķīju. Jēzus mūs vada dziļāk izpratnē, viņš parāda mums, cik milzīgi nozīmē tam, kas notiek mūsu sirdī, ne vienkārši tajā, kas notiek mums visapkārt. Dievs nav ieinteresēts tajā, lai mēs darītu vienkārši pareizās lietas. Viņš grib, lai mūsu sirds ir līdzīgi viņam. Viņš grib, lai mūsu sirdīs notiek pārmaiņas, un tās pārmaiņas, kas notiek mūsu sirdī, lai tās radītu pārmaiņas arī mūsu izpausmēs, mūsu darbos. Tajā brīdī, kad tu domā, ka darot pareizas labas lietas, tu dari to, ko Dievs no tevis sagaida. Tu atrodies zem lāsta, jo tu centies nopelnīt Dievu labvēlību, Dievu žēlastību un pestīšanu ar saviem darbiem. Un tā darba ir sārņēns darbs,
kā mašīnas, kas brauc apkārt šajā laikā, ka arī viss ir netīrs. Tādi ir mūsu labie darbi. Dievs grib izmainīt mūsu sirdi. Un tas, kā mēs pēc tam kalpojam, tas, kā pēc tam mēs dzīvojam, tikai parāda to, ko Dievs ir izdarījis. Nevis izveido vai piespiež Dievu izdarīt to, kas nepieciešams. Starp citu, tā ir viena no problēmām, ar ko saskarās mūsdienu pasauli, īpaši rietumu pasauli, kad ir daudzi ļoti spēju komunikātori un filozofi, kuri sāk pat lietot Bībeli un runāt šķietam garīgas lietas, bet principā sludina morālismu, kas cilvēkus attālina no Dieva. Mums var šķist, ka tas ir baigi svētīgi. Pieņemsim Jordans Petersons. Es zinu, ka kādi domā, ka viņš ir ticīgs, es tik daudz nezinu teikt, es domāju, ka visdrīzāk viņš nav, bet, ja tu māci cilvēkiem lietas, gudras lietas no Bībeles un morāli, kā jādzīvo, bet tu viņus var attālināt no Kristus, jā, un arī kristiešiem jābūt uzmanīgiem, lai mēs nekļūtu līdzīgi pasaulē. Mateja 5. nodaļā, tur Jēzus, viņš redz šo pulku, viņš uzkāpa kalnā. Tā viena no retajām reizēm, kad viņš uzkāpa kalnā, parasti viņš runāja no apakša, viņš iekāpa laivā vai kaut kur, un tad cilvēks sēdēja kalnā, šoreiz viņš ir kalnā. Un skatieties, ko viņš saka. Savu un tad arī viņš tos mācīja, sacītās tāda Mateja 5.3. Svētīgi garā nabaga, jo tie pieder debesu valstī. Nu jā, mēs esam nabagi, ne par to viņš runā. Ja tu nevar atzīt, ka tu esi garīgi nabags, ka tev trūks, ka tu esi salauz, nespējīgs, tu neies Dieva valstībā. Mums jākot kā bērniem, nevarīgiem, nespējīgiem, kas vienkārši uzticās tēvam. Un tas ir tas, ko viņš saka. Vēl viena no problēmām mūsu sabiedrībā sludinot evaņģēliju, ka viņiem var pateikt, ka Dievs viņus mīl, ka Jēzus viņus mīl, un viņi to lidņems ar prieku, jo viņi paši sev mīl, un visi viņus mīl. Bet, kad runās par šo trūkumu, par šo problēmu, viņi piedauzīsies, un Jēzus mūs par to brīdināja. Tālāk viņš saka 4. pantā, svētīgi tie, kam bēdas, jo tie tiks iepriecināti. Bēdas arī šīs svētās skundas, dievišķās skundas, kas vajag atgriešanos, arī tās ir ļoti svētīgas. Un tad 4. pantā, tad 5. pantā viņš saka, svētīgi lēnprātīgie, jo tie iemanto zemi. Lai iemantot apsolījumus, mums ir vajadzīga lēnprātīga un pacietība, Bībelē mums to skaidri pateikusi. Un 6. pants, svētīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo tie tiks paēdināti. Svētīgi izsalkušie un izslāpušie, tas sasauc ar šiem vārdiem, ko viņš iepriekš saka, ja tev slāpst, nāc pie manis, dzer. Kas ir tas, pēc kā mums šeit ir jābūt izsalkušiem, pēc kā mums ir jāslāpst? Tas drusku atļaus pārfrāzēt tieši šo te pantu, kā es to redzu kopējā Dieva vārdu gaismā, ka principā mēs to varētu arī teikt līdzīgi, ka svētīgi un pilnīgi laimīgi iepriecināti tie jau tagad, kas ir izsalkuši pēc miera ar Dievu, pēc salīdzināšanās ar viņu, kuriem Kristus taisnība tiek pielīdzināta, kas vēlas dzīvot taisnībā, kas atstājuši savus grēkus, kas iegūst uzvaru pār miesu un pasauli. Dievs ir tas, kas tos apmierinās. Ja tas ir tas, ko mēs vēlamies, ja tas ir tas, kas ir mūsu sirdīs, viņš to darīs. Un tāpēc varbūt negaidīgi, bet ja tu šodien esi šeit un tu garīgi tev ir izsalkums un slāpes, tad es to nespēju citādāk izskaidrot kā viens, kā tu dzīvo bez Dieva. Būs daudzi, Jēzus teica, kas viņā dienā teiks, kungs, mēs taču visu kaut ko esam darījuši, es draudzināts, kalpoju, tur patversmēs kalpoju, tur visu ko brīnišķīgi darīju, bārgas lietas reizē notiek. Un Jēzus teiks, es nekad jūs neesmu pazīstis, tātad viņi nekad nebija bijuši viņai. Patiesībā Korintiešu vēstulē, kur Pāvils saka, ka ir kādi, kas ir aizgājuši atklāt mūs, ka viņi nekad nav bijuši mūsēji. Ja viņi būtu bijuši mūsēji, viņi būtu palikuši pie Kristus. Un tātad, ja tu esi izslāpis un tu esi izsalcis un neuztveriet to personīgi, bet tā, Dievā gaismā, kā es to saskatu, ja? Tad iespējams, ka tu dzīvo bez Dieva, ka tu neesi, ka tev patīk viss šīs idejas, bet tu nekad tā neesi
svētā gara pārliecināts par tavu grēku, par taisnību, par tiesu. Un kad mēs uz ceļiem licis un patiesi lūdzies un meklējies, lai Dievs dzemdina tevi valstībā. Un, ja tā ir tava situācija, pirms kādu gadu man bija draudzē jāvada seminārs par to, kā cilvēkam zināt, ka viņš ir glābts, kā viņš ir pestīts. Un es gatavojoties biju domājis, ka es iešu iedrošināšu. Savā ziņā arī tā ir kalpošana, ka tu zini cilvēku, kurš ir bijis, kur tu esi redzējis šo saules, un kādreiz mums ir vajadzīgs iedrošinājums. Bet es sapratu, ka tā ir viena no sliktākajām lietām, ko es varētu darīt, ja kāds cilvēks, kurš nav pārliecināts par to, viņu mierināt, cilvēcīgi sakot, jā, tu esi glābts, vienkārši uzticies Dieva vārds un tā tālāk. Jo vismaz bibliski sanāk, ka tas ir Dieva gars, kas mūsos, kas mums pārliecina, kas ir šis apliecinājums, kas mums liek savu tabu tēvs, kas mums dod saprašanu, ka Dievs ir ne tikai mūsu bargs tiesnesis, bet tēvs, mīlošs tēvs. Ja kāds cilvēks šādi vērš pie Dieva, tamdēļ viņš ir noticējis tam, ko Dāvids runā, vai kas vienkārši ir rakstīts, viņš ir pievilcis. Bet ja tas ir Dieva gars, kas ir tevī, kas tev par to liecina, tad tas ir patiesi, bet tad arī tev nebūs slāpes un izsaukums, jo viņš tev apmierina. Viņš tev apmierinās. Jā, un tā otrā kategorija, ko es iedomājos, ka tie būtu cilvēki, kas ir attālinājušies no Dieva, kas varētu teikt, ir apdzesējuši vai apslāpējuši garu, ko varētu vilkt paralēlis ar staigāšanu miesā, nodošanos grēkam, un arī ticīgi cilvēki var tam nodoties. Pāvils par to bija vēstulē korintiešiem un citās vēstulēs, ka mums ir jādzīvo garā. Un ja tā ir tā situācija, tad es iedrošinātu tevi šajā vakarā bez lielas emocionalitātes un pavadošās mūzikas, bet atrast lieku, ka tu vari celt šīs lietas gaismā. Zini, ka pat ja tavs mācītājs vai tavs vīrs nezina, vai tavs sieva nezina tās tavs grēkus, ar kuriem tu spēlējies, vai kuriem tu esi nodevies, Dievs ir visu laiku tev klātesošs. Viņš zina, viņš redz visu, viņš zina, redz tavas domas. Un tāpēc Bībele saka, ja mēs atzīstamies savus grēkos, viņš ir uzticams un taisnīgs, viņš piedod, viņš čīst. Un tāpēc, ja tu atnāc un tev slāpes, tu esi izkaltis, es to nevaru atrisināt. Neviens šeit to nevar atrisināt. Tas ir starp tevi un Dievu. Izsūdziet citam grēkus, lūdziet viens par otru, atzīsties Dievam, lūdz, lai viņš atjauno tev šo pestīšanas prieku, šos aizkos, kas ir izveidojušies tavā sirdī. Tu esi dzīvojis bez Dieva, tu esi pārstājis lūgt, tu esi pārstājis lasīt Dieva vārdu, tu vispār nesaprot Dieva vārdu, tu neesi iemācīt. Dieva vārds nemājo tavā sirdī, bet šīs pasaules lietas un rūpes un sapot šajā laikā ir mums par ko daudz ko uztraukties, par Ukrainu, par kara darbību, par Putinu, par Trumpu, par visu, ko mēs varam domāt, tas var piepildīt mūsu sirdis, bet tavs garīgais cilvēks var būt apslāpēts. Un es šodien aicinu tevi atgriezies, nožēlu atgriezies, sakāk par savas attiecības ar Dievu, tas ir ārkārt un nopietni. Bet tas, ko Dieva vārds mums saka, mums, kas esam Dieva bērni, ir pamudinājums, lai mēs topam gara pilni. Un, draugi, tas nav vienreizējs notikums. Tas nav vienreizējs notikums. Efeziešu vēstules 5. nodaļā, 17. pantā, Pāvils raksta šai draudzei, kas dzīvo Efezes pilsētā. Un kā mēs saprotam, vēsturnieki saka, šī Efeze bija vieta, kur pagānu tautas, viņi pielūdza savus dievus dzēruma orģijās. Viņi nodarbojās ar netiklību, viņi bija dzērumā, un tad viņi pielūdz Dievus, un tad viņi kā dzirdēja, ko viņi Dievu viņiem saka, un tad nodevās, lai paklausītu viņiem. Un tieši tamdēļ Pāvils raksta šai draudzei. Tāpēc nepadodieties neprātā, bet centieties saprast, kāds ir jūsu kunga prāts. Tad mēs jau visu nezinām, kāds ir prāts, kāds ir kunga prāts tavā dzīvē, konkrētās lietās. Centies iedzināties rakstos, lūdz, lai svētais Dievs tev atklāja, kā tev ir jārīkojas tajās attiecībās, tajā darba situācijā, kā tev ir jārīkojas ar kādām problēmām, ar kurām mēs saskaramies, meklēs un izprast, kāds ir kunga prāts. Un tagad 18. pants. Un neaprēdinājieties ar vīnu, no kā ceļas izlaidīt dzīvi, bet topiet gara
pilni, piepildīties ar garu. Ja Dievs kādu cilvēku piepilda ar garu, vai viņš var izliet vienu sikto daļiņu, un tad tu nāc atkal pakaļ, un tad es tev vēl ieliešu, un tad vēl ieliešu, tad vēl ieliešu, vai Svētais gars nav kaut kāda enerģija, kaut kāds mākonis, kur var paņemt mazumiņu, ja Dieva gars ir tevī, tad viņš ir tevī. Es cenšos domāt par otro, ja Svētais gars ir persona, un Jēzus teica, ka viņš nāks un ņems mājvietu mūsos, un ne tikai viņš to svēto garu, bet arī pats Tēvs, kas ir debesīs, jo Dievs ir viens. Viņš mājo mūsos, viņš pilnīgi ir mūsos. Bet Pāvils saka, topiet gara pilni, piepildieties ar garu. Neaprēķinieties ar vīru, kā to dara cilvēki jums apkārt. Un tad viņi tur nododās saviem dieviem un tiek viņi kontrolēti. Mūsdienās atkal ir palikusi populārāk, piemēram, ajavaskas ceremonijas, visādi šīs te aprēķināšanās, kuras ir garīgas pieredzes, un cilvēki saka, mēs piedzīvojām Dievu, sastapāmies ar viņu, un tad viņi pakārto savas dzīves tam, ko viņi ir piedzīvojuši rēgumu stāvoklī. Un Pāvils saka, neesiet jūs tādi, esiet skaidrā prātā. Paliciet modri, lasiet Dievu vārdu, izvērtējiet, domājiet, ka Dievs ir tevis palākā šūniņas. Ne jau, lai jūs viņus atstātu mājās, ka jūs nākat uz draudzi vai savu dzīvi dzīvojat. Dievs grib mums atklāt, Dievs grib, lai mēs atzīstam viņa vārdu. Tad viņš saka, ne tikai, lai tas ir uz prātā, topiet gara pilni. Kāda ir tā līdzība? Tāpat kā tie cilvēki, kas dzīvo jums apkārt, kas lietojot aprēķināšanās līdzekļus. Viņi nodod sevi, un tad ir šīs dzīves vadīti, šī spēka kontrolēta. Tāpat jūs nododiet sevi Dievam, piepildieties ar Dieva vārdu, ar Dieva garu, nododot savu gribu, nododot un pakārtojot savu dzīvi Dieva vārdam. Un gara spēkā tad dzīvojiet un paklausiet. Tas sastāds kopā ar šīm izpausmēm, kuras jums rādīja apakšur darbos. Kā izpaudās gara pilnība? Spēja paciest ciešanas, spēja stāvēt pretī kārdinājumiem, spēja sludināt un stāvēt par Dievu vārdu. Ko nozīmē būt gara pilnība? Tas nozīmē nekontrolēt sevi, kaut kur nogāzties un gulēt. Ja Dievs dod, es neesmu pret to, lai tā notiek, bet tas nav tas, kas mums ir jāmeklē. Tas nav tas, pēc kā mums ir jātiecās. Neesam aprēķinājuši, esam skaidrā prātā, piepildamies ar Dievu vārdu. Cik daudz tu pazīsti Dievu vārdu, cik daudz tu zini, kā viņu pielietot, vai tu esi vingrinājies pielietot Dievu vārdu. Bībelē rakstīts, ka tie, kas ir pieauguši vai nobrieduši visu, viņiem ir šie piedzīvojumi ar Dievu, viņi ir mācījušies pielietot, viņi ir trenējuši savu prātu, lai pielietot Dievu vārdu. Ir tik daudz kristieši, kas zina, kāds raksturs, bet nezin, kā viņus pielietot un arī nelietot Dievu vārdu. Tikai zina. Un tie, kam vajag visu laiku pienīt, visu laiku vajag pienīt. Okay. Ko nozīmē būt gara pilnam? Halleluja. Nodot savu gribu, nodot savu dzīvi par svētku Dievam patīkamu upuri. Pavadi laiku lūkšanā, pavadi laiku Dieva vārdā, lūdz, lai viņš dod tev spēku, lai viņš dara tev spēju. Ļoti bieži, ka man ir bijušas situācijas, kur pēc tam citi apliecina, wow, tur tiešām kā svētais Dievs darbojās ar tevi. Es neko daudz nejūtu. Es vienkārši rīkojos saskaņā ar to, ko Dieva vārds saka, ko Kristus ir pavēlējis, un tā kā tur stāv rakstīts, ja tu esi slims, tu nāc, draudz vecie, uzliek rokas, un es lūdzu, un saskaņā ar Dieva vārdu es ticu, ka Dievs var to lietot un var darīt brīnums. Un tas nav no tā, ka es jūtos kaut kāds īpaši apgarots. Ir reizes, kad es esmu to jūtis. Ir bijuši reizes, kad es esmu ļoti bijis emociju pārņemts un tā. Un tad tas ir arī forši. Bet tā nav man ikdiena, un tā drīzāk nav tā ikdiena, tāpēc netiecies to, nesagaid to, bet nodot savu dzīvi, savu gribu Dievam, lai viņš valda pār to un neapslāpē garu. 1. Tesaloniķiešiem 5:19 rakstīts, neapslāpējiet garu. Neapslāpējiet garu, neapslāpējiet savu garu, tas nozīmē nepamet to novārtā. Ka mēs to neņemam vērā, tas līdzīgi, ka tev ir ugunskurs, kurš ir iekūts. Ja tu neturpinās to sargāt, ja tu neturpinās to piemest kaut kādas pagalas, tu aizies kaut kur tālu prom, tad viņš izdesīs. Bet cik daudz jūs zināt, ka ir kārtīgi jāplē ugunskurs, pat ja liekas, ka viņš jau ir izdesīs, jo tur vienmēr apakšā vēl ir kaut kur uguns. Halleluja. Tas ir tas, ko Dieva vārds saka. Pat tad, ja tavu dzīvi un tavu garīgā dzīvi ir pavisam izdesus, tur vispār jau pat dūmi vairs nav. Kaut kur apakšā, tur pelnos, dziļi apakšā.
ir vēl šī dievišķā dzirksts. Un kā mēs varam ļaut tai uzpeldēt, ja? Nu, par to mēs jau esam runājuši. Un noslēdzot, tie tā, lai izbalansētu šo man runu, jo tagad varbūt kādu jūs jūties vainīgi, jā, mēs pacēlam rokas, mums slāpes, mēs izsaukuši. Es vienkārši dalos ar to, kā es redzu Dievu vārdu, un šīs raksturietas, man liekas, viņas ir piepildīts. Tas nav kaut kas, kas mums ir jāgaido, tas piepildītums. Mums ir daudz cilvēku apkārt, kuriem ir jānāk pie Jēzus, jo viņiem toši ir izsaukums un slāpes, tad viņi to neatzīst. Bet vienkārši mazliet izbalansējot, es ticu, ka šo te gara pilnību tā nāk no Dieva, šis piepildījums mums iekšējiem cilvēkiem. Ja es esmu piedzimis no augšienes, Svētais Gars ir manī, un es nododu savu dzīvi Dievam, tad tas ir pašsaprotami, tas plūst, un es gribu vairāk viņam padot, es gribu viņam vairāk paklausīt. Man visbiežāk nesanāk, bet es turpinu raudāt par saviem grēkiem, par savām kļūdām, par savām neveiksmēm, un Dievs turpina man celt, un ar katru dienu drusciņai aizvien labāk sanāk. Tas viss ir no Dieva žēlastības, kā mēs mācītājs teica, ka mēs uz Dieva valstību uz ceļiem rāpojam. Nav tā, ka, tagad es esmu baigais varamais. Tagad es eju. Manā bērnībā bija kāds kults, bija kalpotāji pasaulē slaveni, kas tur staigāja tādi baltos svārciņos un baigi svaidītiem, ka viņi tur nevarēja lidot publiskās lidmašīnās, jā, jo tur visā dēmoni un tur visā sliktie cilvēki, un viņus var atņemt svaidījumu. Tas ir absurds vispār. Tas ir tagad vispār. Par to domāt, ka tas ir absurds. Kāds par sevi tā domāt, vai par citiem tā domāt. Bet, jā, tā kā tas ir viens. Ja Kristus ir tos kungs, ja tas piedzimis no augšienes, Svētais Gars ir tavā sirdī, tas ir viens. Bet tā mums nav jābūt šīs slāpēm un izsaukumam. Bet kaut kas cits ir sāpes, kaut kas cits ir rūpe, kaut kas cits ir Dieva sirds mūsos, ka mēs savienojamies ar viņu, kas gan mūs pārņem, un tas vairs nav par mani, vai mīlestība nav sautība, mīlestība nemeklēs ko labumu. Mans sāpes, mans izslaukums, mans rūpes nav, kā man gribās, kā man vajag. Man vajag piedzīvot, man vajag aiziet kaut kādu pasākumu, lai kāds mazliet rokas, es nokrītu, tad es būšu laimīgs. Vai lai kāds man tur iedod kaut kāds iedod, vai kāds man kaut ko tur vēl izdara, man vēl kaut ko izdara. Patiesībā, ja mēs savas dzīves laikā vairs nereizi nedzirdētu kaut kādu Dievu pieskārienu, vai kāds tur mums pravietums pateiks, vai kaut kas tam līdzīgs, mums pilnībā pietiek ar to, kas šeit stāv rakstā. Vispārējais, ko mēs piedzīvojam, ka Dievs mums pieskarās, ka mēs varam arī ar emocijām piedzīvot, tas ir no Dieva žēlstība, tas ir labi. Tas nav kaut kas, kas mums jāskaidrs Dievu sāk uz viņiem. Jā, tad mums ir savienos ar viņu sirdi. Tad mums sāk rūpēt tās lietas, kas viņam rūp. Tad mums sāk sāpēt sirds par tām lietām, par kurām viņam sāp sirds. Arī, ka mēs redzam netaisnību savā sabiedrībā, arī tas. Es precīzi vecajā derībā, bet Dievs runājot par nemaldos Sodomu un Gomoru, kur viņš teica, ne tikai tur tie cilvēki, kas iznīk, bet viņš tur sāk runāt par lopiem, viņš sāk runāt par radību, kas tur ir. Mēs uztveram to Dievu sirdi. Tad mums tā dzīve nav vienkārši, tāpēc tur ir tas balans, mēs esam pateicīgi Dievam, viņš visu izdarīs, mēs esam piepildīgi. Bet tad ir, kad tu skaties, Abrahams skatās uz Sodomu un skatās uz savu brāļu dēlu un iestājas un saka, Dievs, ja tur ir varbūt vēl kādi neizdīcību iestājas par kādiem, ka tu redz apkārt savus kolēģus, savus draugus, savus ģimenes locekļus, kur varbūt iet uz baznīcu, vai tu redzi, ka viņi ir garīgi miruši, ka viņi nepazīst Dievu, ka viņi ir pazušanā. Tu redzi, ka tavu bērni aug un ne vienkārši, ka viņi negrib nākt uz draudz, bet pēc Dieva vārda viņi ir miruši savos grēkos, viņi ir Dievam ienaidnieki. Un tad nevis tur ar sikstu vai kaut kādu tur varu, bet pirmkārt, ka mūsu sirds ir sagrauztas, ka tās lūgst. Ka mēs redzam, ka draudz ir vāja, ka draudzē kaut kāds lietas, kur cilvēki vajag saņemt kalpošanu. Dievs var mūs apgrūtināt ar to. Es gribu būt tā atbildi. Es nezinu kā, es nezinu, ko tieši var darīt, bet Dievs lieto mani, ka mēs varam sākt raudāt ne par savām lietām, bet par tiem cilvēkiem, kas ir apkārt. Draudzē ārpus tā savā pilsētā.
Liekas, un tas ir tas emocijas, tas piedzīvojums, uz ko mums vajag tiekties. Kad pienāks laiks, kad mācītāji un evaņģēlis raudās, kad draudz raudās par savu pilsētu, nāks kopā lūgt Dievu, ne vienkārši saules tur Dievs, jā, bet kad mūsu sirds lūzīs par to, ka cilvēku sakārt ir pazušana. Pienāks laiks, ka svētdienas skolotāji raudās Dievu priekšā par bērniem, lai ne tikai mēs viņus izklaidētu, bet lai viņi piedzīvot Kristu. Vecāki par saviem bērniem, par saviem kolēģiem, vecmāmiņas, opīši, kas par saviem kaimiem, par saviem draugiem, par cilvēkiem mums līdzās. Mūsu sirds būs pārņems, ka mēs gribam kalpot Dievam, ievērot Jāzeps, Dāvis, daudz citi arī vecākības varoņi, tad, kad viņi bija izdarījuši milzīgus grēkus, milzīgus noziegumus, kad viņi nāk Dievu priekšā, viņi saka, es pret tevi vien esmu grēkojis. Es to nevarēju saprast, kā pret viņu vienu. Jā, kad mūsu dzīves, kad mēs redzam, ka mums nav svarīgs svētums, ka mums nav svarīgs lietas, kas ir skaidri noteikti Dieva vārdā, un mēs varam vieglprātīgi turpināt dzīvot, kā tas nebūtu teikt, kā Dieva vārds to nebūtu mums atklājis. Kad mēs sāksim raudāt par šīm lietām, kā jūs teicu, dievišķas skumjas uz atgriešanos. Un tas ir tas, pēc kā mums vajag tiekties, tas ir tas, vairāk nodot sevi viņam, vairāk paklausīt viņam, vairāk tikt vairāk no izskaust grēku no savas dzīves, izskaust grēku no draudzes, stāvēt par patiesību, konfrontēt melus. Tas ir tas, ar ko mums ir jābūt pārējiem. Un 37. psalmā, tā no pēdējā raksturvieta, 37. psalmā, kur Dāvids saka šos vārdus, kas ir brīnišķīgi raksturvieta. Un tur rakstīts, meklē savu prieku savā kungā, tad viņš tev dos, pēc kā tev sirds ilgojas. Un, kad es biju jaunāks un nebija iedziļinājies rakstos, kurus es līdzdalu vai kurus es lasu, tad šī raksturvieta man ļoti patika, jo tā lika mums saprast, ka ja es meklēšu Dievu, dzīšos pēc Dieva valstības, un visas lietas tiks piemests, viss būs vislabākajā kārtībā. Un Dievs man dos visu, pēc kā man sirds ilgojās, ja? Bet kā mēs saprotam, tas nav tas, kā jāsako šī raksturvieta, jo tajā gadījumā mūsu vēlme meklēt Dievu ir mankārība un egoisms, ka tā nav patiesa, tā nav lietpulība, un mēs Dievu nevarēsim atrast tādā veidā un piedzīvot. Tāpēc šī raksturvieta, es domāju, ka tas tulkojums drusku neveikts, bet citos tulkojumos, kur mēs lasām šo, un man liekas, ka tā ir ļoti bibliski veids, kā to raksturvietu saprast, mēs to varētu interpretēt tā. Meklē savu prieku savā kungā, savu piepildījumu, savu apmierinājumu savā kungā. Tad viņš dos pēc kā tavai sirdī ilgoties. Nevis viņš tev dos visu, pēc kā tu ilgojies, bet viņš izmainīs tavu sirdi un ieliks tavā sirdī viņa vēlmes. Lūk, tā ir skaista kristietība. Pavisam nesen es pacēlu tādu jautājumu par sevis mīlēšanu. Internetu vidē uzdevu jautājumu kristiešiem, atbildot uz vienu citu saturu, kur sanāca tā, ka kristieši man reaģēja, zinās man pārliecināt, ka Bībele ir, jā, sevi jāmīl. Visu pirms, jo tu nevar mīlēt citus, nevar mīlēt Dievu, ja tu nevar pirmkārt sevi. Un tad iezinoties rakstos, nācās atzīt, ka Bībele nekur nemāca. Mums ir jāmīl sevi. Nevienā vietā. Mīlestību sevi ir pašsaprotot, tā pieņemt. Neviens vēl nekad nav ienīt savu miesu. Pat tie, kas it kā sevi nicina, ja tev būs iespēja aizbraukt ceļojumā, aizsautīt savu kārņu, tu brauks. Tu izvēlēsies sev paņem. Ja būs kūciņi palikuši, tu paņem savu to kūciņu. Kad neviens neskatīsies. Visi cilvēki mīl sevi. Bībele Pāvils saka, pēdējās dienās iestāsies grūti laiki. Pirmkārt, tāpēc, ka cilvēki būs patmīgi, tāpēc, ka viņi mīlēs sevi. Draudzi. Un es to saku kā tāds cilvēks, kuram arī es lūstu, un lūdzu, lai Dievs mani lauž, lai es būtu arī mazāk domāt par sevi, pārņemt sevi. Bet mēs gribam iegūt šo Dievu sirdi. Mēs
Mēs nevaram būt pārņemti par sevi, mums ir jābūt pārņemti ar Dievu un valstību. Un skaties, tad, kad mēs pildam šo augstāko klausu, kad mēs liekam savu fokusu ar enerģiju uz to, lai mēs mīlētu Dievu un mīlētu savu tuvāko. Un tajā brīdī tas mūsu skats uz mums pašiem vairs nav tik būtisks. Tad kompleksi zaudē varu pār mums, jo es mīlu cilvēkus. Es nedomāju par sevi. Viņi domājas kompleksi. Ļoti daudz kristieši arī aptur kompleksi. Ko viņi padomās, es nemācīšu pateikt tā. Ja tu mīlētu tos cilvēkus, nevis sevi, tu varētu aiziet un pateikt. Zini, kāpēc mēs to nedarām? Ja mēs mīlam sevi. Atgriezieties no tā. Pārstājiet mīlēt sevi draugu. Mīlēt Dievu, mīlēt savu tuvāko. Halleluja. Jā, tāpēc es vadīšu lūkšanā. Es nezinu, vai kaut kas to ir paredzēts. Es domāju, ka varam īsti mierīgi uz to. Bet es gribu iedrošināt, ja kaut viena no šīm lietām, kuras runāju, skāra tevi, neatliec to uz rītdienu, dari to šodien, dari to jau tagad, lūdzu, meklē Dievu, nožēlo, atmet. Pat, ja tu zini, ka rītdien atkal jau tas sanāks, tu izgāzīsies, uzsākt šo procesu. Un uztver šo nopietni, jo es nezinu, kāpēc jūs man uzaicināt šeit, bet es sapratu, ka tam ir kaut kāda nozīme, man ir kaut kas jums jāpasa, kaut kas jums jāpasaka. Un tas, ka jūs atnācāt uz šo vakaru, ja? Protams, repērs mācīties, atveidojās, varbūt domāt, ka es repošu vai ko, bet tas arī mums ir jāuzskata, jo nav kāda sagadīšanās, kā viens arhibiskups ir teicis, nav nejaušības, ir dievjaušības. Un iespējams, ka tev bija šis jādzird, un tev kaut kāds to jārēģē. Tā kā es lūkšu, ja ir kaut kādas lietas, kuras tev varbūt vajag ar draugus vadīt, vai savā starpā ir kādi, kur kaut aizvainojumi, kaut kādas lietas, kur tu esi, jā, kas ir jāizsūdz, kas ir jāpasaka gaismās, iedrošības tam sākt to darīt, un darīt to šajā vakarā. Ja kāds grib uz aizlūkšanu, tad mēs arī būsim šeit priekšā un kalposim, bet, kā jūs teicu, šīs lietas neatrisinās aizlūkšanu. Nedomā, Dāvids, varbūt tā arī vispār tā arī būs, ka būs, nē. Tā ir tāda cīņa, tas tavs lēmums, tas tavs attiecības Dievu. Un pirms es lūdzu, es gribētu jautāt, ja pēc manas runas ir kāds mūsu vidū, kurš nevar droši, tu neesi droši, ka tu esi piedzimis no augšienes, ka tu patiesi esi ne tikai cilvēks, bet arī Dieva cilvēks, Dieva bērns. Un tu saproti, ka tas ir ļoti nopietni. Es savā uzrunā to neteicu, bet labi atšķirsim. Atkašķi varētu jāņem arī trešo nodaļu. Tātad Jāņem arī trešā nodaļa, tur vispopulārākais 16. pants, bet tajā nodaļā ir vēl dažādas lietas, kas teik pateicis. Tātad 16. pants. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, tātad, ja tu esi šeit un tu esi dzīvo bez Dievu, saprot, ka tu neesi piedzimis no augšienes, tu esi pazušanā. Dievs ir mīlēs, ka viņš deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, tad dabūt mūžīgo dzīvību. Tad tas, ko Dievs grib tev dot, un ja es visu izdarīšu, lai tu varētu šodien piedzīvot mūžīgo dzīvību. 17. pants, jo Dievs savu dēlu nav sūtījis pasaulē, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasaules ar viņu tiktu glābta. Kad tu laši šo raksturiet, apzinies, ka tas tika teikts par Jēzus pirmo atnākšanu. Otrajā reizē viņš nāks un viņš tiesās pasauli. Un visi, kas grēku dara, tiks sodīti. Kas ir grēks? Nezinu, tu esi melos, tu esi pārkāpis Dieva likumus, tu esi negodājis Dievu, negodājis savus vecākus, tu esi iekārojis, dusmojies uz savu brāli netaisni. Bībele saka, kas ir pat kā viņu būtu nokāpis. Ja tu esi iekārojis savās domās, tu esi pārkāpis laulību, vecajā derībā domāt akmeņiem par tādu grēku, kas ļoti nopietni. Un iespējams, ka svētais gars arī tev šobrīd pārliecina par tevi. 18. pants, kas tic viņam, tad Jēzum Kristum netiek tiesāts, viņš tiek paglābts no tiesas, bet kas netic, ir jau spriedumu dabūjis, tāpēc, ka nav ticējis Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam.
Bet šī ir tā tiesa, ka gaisma ir nāk uz pasaulē, un Jāņa evaņģēlī pašā sākumā mēs redzam, ka Jēzus ir tā gaisma. Tātad, jā, viņš ir nācis pasaulē, bet cilvēkiem, un arī tev līdz šim, tumsība ir bijusi mīļāka par gaismu, tāpēc, ka viņu darbi bija ļauni, tāpēc, ka tu dzīvo grēkā, mīli grēku, tādēļ tu ienīdi patiesību, ienīdi gaismu. Jo ik viens, kas dara ļauni, ienīst gaismu un nenāk pie gaismas, lai viņu darbi netiktu atklāti. Un gribu parādīt mums arī, varbūt neesat ievērojuši to, bet 36. pantas, tagad mans mīļākais ir evaņģēlis, kur rakstīts, kas tic dēlam, Jēzu Kristu, ka viņš paņem tavu grēku, viņš izciet tavu sodu, augšām celās. Viņš ir Dievs un tev ir jāsako viņam. Tam ir mūžīgā dzīvība, ja tu tici viņam, ja tu sako viņam. Bet kas dēlam neklausa, tad netic un neklausa viņu vārdiem, tas dzīvības neredzēs, bet Dieva dusmība paliek uz viņu. Bībelē rakstīts, cik briesmīgi ir krist svētā Dieva rokās. Kā dienu stāvēs Dieva troņa priekšā, un tu būsi atbildīgs par to, ko tu darīji ar šo Kristus upuri, kurš tik izliec par taviem grēkiem. Tāpēc, jā, ja ir kāds mūsu vidū, tu apzinies, un svētais Gars tev pārliecina, ka tu esi grēkojis, ka tu esi grēcinieks, ka Dieva dusmība vēl aizvien ir pār tevi, ka tu neesi iedzīvojis un iemācojis mūžīgo dzīvību, un tu gribētu šodien izdarīt savu izvēli sekot Kristum, ja tu varētu vienkārši parādīt man savu roku, pacelt augšā savu roku. Es to daru ticībā. Ja ir kāds, tad tu vari pēc tam pienākt man klāt un nav arī nekas, ko es tev varēšu palīdzēt. Es vienkārši lūkšu kopā ar tevi, lūkšu, lai Dievs glāb tev dvēseli, un tu pats to dari. Lūdzies. Ja tu esi šeit, ja tu saproti, tad ej mājās un lūdzies, lai viņš apžēlo tevi, lai viņš atklājas tev, lai viņš glāb tev dvēseli. Jo es to izdarīt nevaru. Es esmu viens upoks, kas rāda citam upurgam, kur var dabūt ēdienu. Tā populāra frāze. Un debes Tēvs, mēs pateicamies par šo vakaru, Tēvs, pateicamies par visiem šiem brīnišķīgiem ļaudīm, šiem potēm, kas ir sanākuši, Tēvs, paldies Tev, ka Tavs vārds ir augstu celts un godāts arī šajā vietā, Tēvs, paldies Tev, ka mēs varējām runāt par to, ko Tu esi teicis, mums lasīt to, Tēvs, mēs lūdzam, ka Tu tiešām atvēr mums saprašanu, dod mums saprast, atzīt šīs lietas, mums un dod arī svētā gara spēkā, ka mēs varam paklausīt un mainīties, Tēvs, lai šis vakars atstātu pēdas kādu cilvēku dzīvēs, Tēvs. Lūdzu, ka tie, kuriem šis ūdens ir pavisam apdzisis, Tēvs, ka dod žēlstīt, ka šos pelnus nokasīt, mums tos noņemt, tos nokraut un atzīvināt šo dāvanu, ko Tu esi devis. Es lūdzu par tiem, kas dzīvo bez Tevis, Tēvs, un var glābt savus dvēseles, mums dod viņiem tiešām meklēt Tevi, iet pie Tevis kā vienīgo, kurš Tu vari viņus pabarot un padzirdināt mūžīgo ūdeni. Tēvs, un svētī mūs visus, Tēvs, lai mēs varam dzīvot patiesībā. Un tapt gara pilni, Tēvs, ir Dievs, ir brīdi, kungs, nedzīvot miesā, dzīvot garā, savaldīt miesā, kā arī dzīvot dzīves, kas Tev pagodina un kas Tevi slavē. Es svētīju jūs visus Jēzus vārdā. Amen. Jā. Paldies, ka uzklausījāt, paldies slavētājiem, paldies par uzaicinājumu. Kaut ko droši vien teikt, sakāt, ko es nepareizi pateicu un tā. Jā, paldies, jūs esat sveiki.